Re, viss ēters ir te! Reforma pieņemta, bet kā to īstenot dzīvē? Eksperti cer trauksmi, ka atsevišķas jaunās prasības izpildīt būs sarežģīti. Tas par obligāto eksāmenu dabaszinībās jau pēc 3 gadiem. Eksakto mācību priekšmetu nozarē izpētīts, ka vairākās pašvaldībās nepiedāvā specializēties, piemēram, fizikā. Jā, kāpēc tā? Un kas par to ir atbildīgs? Valsts vai pašvaldības? Par to Vitas Anstrates sižetā. Fizikas stundas padziļinātajā kursā vidusskolēniem Siguldas pilsētas vidusskolā notiek attālināti. Tās vada skolotājs no Liepājas, kurš fiziski atrodas aptuveni 300 km attālumā. Ja šo modeli neizmēģinātu, vienkārši nebūtu ar fiziku saistīto izvēļu grozu, jo atrast pedagogus ir grūti. Mēs pat iepriekšējā mācību gadā nevarējām piedāvāt fiziku pamatskolā un izmainījām izglītības programmas. Un šogad 9. klases, kurām 8. nebija fizikas, mācās dubultā fiziku, tātad visu kursu. Iesaistot skolotājiem. Tā no Liepājas sanācis, ka kursu fizika 2 Siguldas novadā piedāvā puse no tās vidusskolā, jeb 2 no 4. Šī te attālinātā nodarbība netraucē, tas ļauj saprast tā pat. Man ir ļoti viegli. No sākuma, kad es atnācu, es no klasesbiedriem domāju, ka būs grūti, jo tā vismaz teica, ka nevar saprast ātri runā un tamlīdzīgi, bet īstenībā priekš manīm ir ļoti viegli. Mans princips ir tāds no vienkāršā uz sarežģītu. Vispirms jābūst pamati kārtīgi, fizika jāmāca cik var vienkārši un pēc tam jāiet no vienkāršā uz sarežģītu. Piemēram, šajā skolā vidusskolēniem, kuri izvēlējušies fiziku apgūt padziļinātā līmenī, 12. Klasē ir pat veselas 6 fizikas stundas nedēļā. Kamēr citām 12. Klasēm fizika vispār nenotiek, jo to iepriekš viņi apguvuši pamata līmenī. No 2025. Gada kāds no eksāmeniem dabaszinībās būs obligāts. Tieši tāpēc eksakto mācību priekšmetu pasniegšanai pašlaik pievērsta pastiprināta uzmanība. Bez fizikas eksāmena neiztikt optometrijas elektronikas virziena ar tehnoloģijām saistītajās profesijās. Izcilā variantā katru izvēli pašvaldības spētu piedāvāt vismaz vienā tās skolā. Pārsvara skolas pieņēma šo lēmumu patstāvīgi izējot no saviem resursiem, kas ir diezgan loģiski, bet vienlaikus mēs saprotam, ka šajā gadījumā pašvaldības loma ir ļoti, ļoti nozīmīga, lai neizveidojas tāda situācija, kuru mēs dažreiz tagad varam redzēt, ka pašvaldības līmenī vispār neviena skola nepiedāvā šādu kursu. Ja. Grafikā redzams, ka Latvijā ir 4 pašvaldības, kuras visās to skolās piedāvā mācīties fiziku padziļināti. Tiesa vairumā no tām ir tikai 1 skola. Vēl vairāk ir tādu novadu, kur specializēties fizikā nepiedāvā nemaz. Ne uz vietas, ne attālināti, vai piemēram vedot bērnus uz citu pašvaldību, kā to dara Kuldīga, kuras skolēni fiziku reizi nedēļā padziļināti mācās Rīgā. Nu, jautājums, kas ir patiešām satraucošs, ir par to, vai visiem jauniešiem Latvijā, kuri vēlās iegūt vispārējo vidējo izglītību, ir šāda iespēja šobrīd. Un iegūt šo izglītību nevis tā, kas ir, tas ir, bet iegūt izglītību tajā profilā, kas viņus interesē. Seile, kas pārstāv eksakto nozari, uzsver līdz šim jaunā satura ieviesēju un ministrijas amatpersonas pārlieku paļāvušās uz pašvaldību godaprātu dažādību nodrošināt. Kamēr skolas norāda, ka spēj piedāvāt tikai tik, cik ir skolotāju, un pedagogu sagatavošana esot valsts atbildība. Manuprāt, ir ļoti svarīgi noturēt, ka noteikts kursu apjoms ir pieejams geogrāfiski bērnam draudzīgā attālumā. Es gribētu teikt, ka 50 km attālumā noteikti ir pieejams šis kursu piedāvājums. Kvalitāte pilnīgi viennozīmīgi ir svarīgāka nekā cīņa par katru skolēnu piedāvājot ļoti plašu kursu skaitu. Kopumā pašlaik sanāk, ka padziļināti fiziku var mācīties mazāk nekā pusē Latvijas skolu. Vita Onstrate, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.